Jēkabs Janševskis, mežvidus ļaudis. Meža meitas. Jancis pa vecam galēja visus savus vaļas brīžus un svabadās dienas gandrīz mežā vien, cirstams, rantīdams, skaldīdams un citādi apstrādādams kokus turpat cirtumā. Sniegs vēl ar vienu nesniga, un tātad pie koku izvešanas nevarēja vēl nopietni stāties, tādēļ, ka saimnieki zirgus braukšanai pa kailu zemi nedeva, un jauno briedaļu pārāk nokaķināt viņš arī negribēja, jo Eda vēroja, ka tā esot jau tik prāva, ka nākošu vasaru varētu varbūt sākt pāroties, un tad uz aizcitu pavasari būtu laikam gaidāms jauns piens. Šāda jauka izredze Janci kā skubināja jauno briedeļu turpmāk vairāk saudzēt. Kādu pēcpusdien, viens pats mežā strādādams, Jancis piedzīvoja dižu pārsteigumu. Viņš ieraudzīja, no liela tumša priežu meža izjājam un coļos tuvojamies divi jātniekus. Viņš tā pabrīnījās un pārbijās, ka viņam cirvja kāds izšļuka no rokām. Zinādams savu un visu triju saimnieku tagadējo dzīves vietu dziļi mežos iekšā, uz kurienes ceļš nekam nav zināms, tālu nost no visas pasaules, viņš nevarēja saprast, nevarēja iedomāties, ka še varētu kur rasties arī kādas dzīves dvēseles. Viņš tāpēc pārreiz ar dūri saberzēja sev acis, domādams tās metam mirgas un rādām māņus. Acis saberzējis, mirgas aizslaucījis projām, viņš skatīsies nu par jaunu turp, kas īsti tur redzams, vai nav vienkārši kādu eglīšu pudurksni noturējis par jātniekiem. Bet nē, acis viņu neviļ, tiešām tur redzami divi jātnieki. Un nu viņam vēl lielāks pārsteigums, nevis tam dēļ vien, ka še viņu vientulīgajā mežā radušies jātnieki, bet tie jau nemaz nav jātnieki, tās ir jātnieces. Jā, katram zirgam sēdlos sēd sieviete, viena tumšmate, otra gaišmate, abām sieviešu drēbes mugurā, redzot, ka tās ir sievietes. Jancim šī neizprotamā parādība šķiet nu kļūstam saprotama, ka cilvēki nevar šajā aklā mūža mežā nekur gadīties, to viņš zina skaidri, un tāpēc viņam bija arī tāds neizprotams brīnums, kad domājās redzamša vīriešus. Bet kad nu zirgiem mugurā sēd sievietes, tad lieta ir vienkārša un viegli saprotama. Tās ir meža meitas, par kādām viņš jau bērna gados dzirdējis stāstām dažādus stāstus un teikas, ka tās ķerot vai ar viltu pielabinot jaunus puišus, ar tiem izdzīvojoties un tad tiem nodrot ko ļaunu, tos nokudinot līdz nāvei vai arī citādi tos nozūmējot. Tālāk viņš arī dzirdējis dažu gudru māti, raidot dēlu pieguļā tam piekodinām, lai neturoties viens pats saurup, bet uzmeklējot citus pieguļniekus un gulot pie tiem, ka nekrīt meža meitām nagos. Visu to zinādams, Jancis tad arī nu vairāk nedomādams, ātri pakām savu cirvi un žigliem soļiem metas mājup, prom pie savas Edas. Bet viņš circe aiz muguras iesaucamies. Puis, puis, nebēdz projām, mēs gribam ar tevi parunāt. Nu viņš skaidri saprot, ka meža meitas viņu apstājušas, ja jau viņu sauc puisi, tad cits nekas te nevar būt kā meža meitas jeb dūkņas. Tās klīst pa mežiem apkārt, saugdamas un lelodamas puišus. Viņš tāpēc visu to gudrā attapīgā prātā, ātri iedomādams, laiš teciņus projām. Bet nu meža meitas dzenas pakaļ, skaidri viņš dzird zemirībam zem zirgu kājām, un drīz arī viena meža meita ir jau priekšā, un aizgriezdama zirgu tam krustis ceļā, aptur to taisni tanī brīdī, kad tas pat labam grib sprukt eglīšu biezienā iekšā. Mīļais puisi nebēdz, saka gaišmat, stāvēdama ar savu zirgu visā tuvumā un lūkodamās tam acīs. Es neesmu nekāds puisis, es esmu vīrs, man jau mājās sava sieva, sava Eda. Pārbailēs tikko dzirdami, tveš Jānis. Ak tā, tu neesi puisis, tu esi vīrs. Arī labi, nu tad saki, mīļais Edas vīri, kur mēs tagad atrodamies? Mēs esam nomaldījušās un nevaram vairs atrast ceļu. Saka tā pate gaišmate. Un Jancis ciešāki to uzlūkodams, redz taizīlas acis, sārtu svaigus un vispār skaistu seju. Ak tu tētīt, kā prot izlikties cilvēkam līdzīga, izskatās taisni tā kā jauna skaista meita. Jancis sevī vēro un lielās bailēs tikko spēja atteikt. Jūs nekur neatrodaties. Kā nekur?
brīnās savukārt zeltmetainā dūkņa. Te nav nekādas sētas, nekādi ceļi, nekādi ļaudis, te jūs nekur neatrodaties. Ātrā tapībā Melš Jancis, labi zinādams, ka par savu slepeno dzīves vietu mežvidus ļaudis nedrīkst nekam nekā bilst, ne cilvēkiem, ne spokiem un kariem, pie kādiem pieder arī meža meitas. Bet tu, kas tu esi, kur tu še radies un ko tu še dari, kad te nekā nav? Vaicā otra jātniece, arī nostādamies ar savu zirgu Jancim cieši priekšā. No Jancis stomīdamies un baiļodamies saka. Viņš te kaut kur dzīvojis un cērtus mežā malku, bet ceļu nekur nekādu te nezinot. Nu tad pasaki mums vismaz, uz kuru pusi atrodas rendas muiža. Runā atkal gaišmat. Mēs esam no turienes, mežā apmaldījāmies un nekā nevaram tikt atpakaļ. Ceļa nekur vairs atrast, tik mešs, mešs un atkal mešs. Ved mūs sev līdzi, kur tu dzīvo, mēs gribam ēst, jau no vakardienas maldāmies. Visu pagājušu nakti nosēdējām zirkiem mugurā, ne ēdušas, ne dzērušas, un turēdamas katra savu bisi rokā, lai vilki neuzbruktu. Sāka jau daži nākt mums tūmā, bet vienu nošāvām, un tad palika mierīgi. Glāb mūs, labais cilvēk, par visu tev samaksāsim. Nu Jancim kā migla sāk noiet no acīm. Dzirdot runājam no rendas muižas, viņam šaujas prātā, ka jātnieces varbūt nav nemaz dūkņas, bet ir laikam kādas kundzenes. Tomēr īsti tiķens viņš vēl nav, ka tā varētu būt patiesi. Tomēr, lai tās, kas būdamas, meža meitas vai kungu meitas. Tik daudz viņš noprot, ka labums ne viņam, ne citiem mežvidus ļaudīm no tādām nevar atlēkt. Tā labi viņš brītiņu padomājis, mēģinās labāk ratīties no tām vaļam, kūtri runādams šā. Vest jūs līdzi sev mājās nevaru, es gan to labprāt darītu, bet man ir dikti nejauka sieva, tāda ar grīznu izskatu un grīnu valodu. Viņa rāsies, ka es svešas cilvēkus pārvedu. Nu, lai viņa rājas, mežā palikt mēs pa nakti nevaram, un jā, tālāk bez ceļa arī nekur nezinām. Tā Jancim cits nekas neatlika, kā vest viņa sev līdzi. Ilgāku brīdi ar svešiniecēm sarunādamies, un viņas pašas, viņu drēbes un zirgus apskatīdams tuvāk, viņš galu galā bija tik tālu ticis ar sevi puslīdz skaidrībā, ka tās varbūt nav vis nekādas dūkņas jeb meža meitas, bet tādi pat cilvēki kā visi citi. Tikai skaistāku seju un labāku apģērbu, kā jau muižnieces, bet noprazdams, ka tāda svešnieču pārvešana viņu slepenajā iedzīvē būs visiem nepatīkama, viņš izkutrēm nolemj tīši izlikties muļķāks nekā viņš ir, un tiklīdz iznāk mežmalē, viņš teikdams jātniecēm, lai pieturot dzirgus un drusku pagaidot, pats steidzas sētup un pirmajam cilvēkam, ko še sastop, steidz pavēstīt. Meža meitas mežā mani noķēra un pārveda mājās, raukur tās stāv. Vēsts par svešu cilvēku ierašanos tūliņ kļuva zināma visās sētās, un visur liels uztraukums, nobīles, bažas, rūpes. Ko ar tām iesākt? Kad tās būtu meža meitas, to neviens netic, arī pats Jancis vairs ne. Visi skaidri un gaiši redz, ka svešnieces ir tādi pat cilvēki kā visi citi, tikai kungu kārtas. Uz Janci vispārīgs īgnums, ka tās pārjājušas viņam līdzi. Tomēr viegli viņam aizbildināties, ko viņš varēs darīt, kad tās viņam piestājušās un jājušas līdzi, ceļu prasīdamas un meklēdamas. Neba viņš tās meklējis vai atradis. Pašas tās viņam uzmākušās, viņš jau gribējis tām izbēgt, bet nevarējis. Jā, ko no ar tām iesākt, ko darīt? Tas visiem ir dižais jautājums. Šovakar tās projām nevar raidīt, ir jau seps laiks, jau tumst. Viņas ievad pagrabā, tādēļ, ka tur visvairāk plašības. Salgozene iedod tām vakariņas, Eda ienes kūlu garsalmu, pakliež to vaļam, kur tām gulēt. Viņu zirgus nosedlo, ievad laidarā un tur pasviež tiem sienu priekšā un padod ūdeni. Kūtītos nevar ievest, abi ir prāvi lopi, kā jau kungu zirgi. Tā šovakar visu nokārto kā vajadzīgs. Bet ko rītu ar svešajām jaunavām darīt? Viņas nogurušas un negulējušas drīzi cieši iemiegt tanī pārliecībā, ka rītu tām parādīs ceļu, tās pavadīs un pārlaidīs atpakaļ uz mājām.
bet meža vidusļaudis saprot, ka tas nevar notikt. Vispār no tam nevar būt neruna. Ja ļaus tām pārkļūt trendā, tad dabūs tur zināt, ka šajī mežā dzīvo ļaudis. Tad kungi nāks ar saviem vīriem, varbūt ņemdami palīgā, pat karaspēku, izmedīs visu mežu, atradīs mežu vidusļaudis, veselas iedzīves, un tad nevien viņus izpostīs, viņu ēkas nodedzinās, viņu lopus un citu mantu atņems, bet pašus vedīs pie kāķa, jo bēgt projām no saviem kungiem un slēpties mežos vai kur citus, taču aizliegts ar nāvis sodu. Tas visiem zināms, jo sen jau tas pie baznīcām izsludināts. Ko nu darīt? Ko nu darīt? Nelaime, liela nelaime piemeklējusi viņus šajā jaunajā dzīvē, kur viņi ir svabadnieki un paši savi kungi. Parādīt tam ceļu pavisam uz otru pusi, lai pa nezināmo mežu klīzdamas iejāja purbos, dabu un tur galu, vai lai vilki tās saplosa. Tas nebūtu godīgi, nebūtu labi. Tā, kuršu cilvēks darītu, varbūt tikai savam niknākajam ienaidniekam, bet viņas nav tiem nekādas ienaidnieces. Lai gan kungu meitas, tomēr viņiem nekā ļauna nav darījušas un pašas tagad kritušas nelaimē. Un ja tām tomēr varbūt izdodas šā vai tā izkulties no meža ārā, tad viņiem tik pat gals klāt. Nelaime šā, nelaime tā. Kamēr svešās muižnieces uz garsāmu kūļa gul, sapņodamas varbūt jaukus sapņus, ka tām beidzot laimējies milzīgajā mūža mežā atrast cilvēkus. Meža vidus ļaudis spriež, vēro un gudro par viņu tālāko likteni, bet nevar nākt ne pie kāda gala slēdziena. Kaut jau Ādams ar Ingužu Jāni un Krūtaiņu Miku būtu mājās, tad vismaz trīs prāti būtu vairāk. Tā dzird vienotru žēlojamies, lai gan neviens nevar labi iedomāties, ka tiem varētu rasties kāds derīgs padoms šajā bezpadoma reizā. Par laimi ceļinieki arī tanī pašā vakarā pārjāja, jebši jau labi pavēlu. Ir viņiem no ko stāstīt par saviem piedzīvojumiem ceļā, sevišķi par to notikumu ar varno ģenerāli. Diezin, ko tas tik gantīgi nopērtais karaliels kungs tagad darīs, kur meklēs vainīgos un ko tiesās un sodīs, kad mēs tie īstie vainīgie nebūsim nekur atrodami. Kardis smiedamies, saka Mika. Bet nevar zināt, kas tas bija par savādu veci, kas tik droši uzskubināja ļaudis neklausīt ģenerāļu pavēles un neiet cits citu pērt. Kā vērodams runā Ādams, kur cēlies, kur ne, tik dzirdu, kaut kur runā tik dikti un droši. Pagriežos sānis, skatos, redzu. Vecs vīrs ar pavisam sirmu galvu un garu baltu bārzdu stāv pie žoga. Un tas lielais drošinieks, kad jaunie puiši un stiprie vīri gūstas gar zemi un kā tārpi lokās savu pērēju priekšā. Tas bija gan savāds vecis, piebilst arī Ingužu Jānis. Nevis kāds tēvs vai vectēvs, bet jāsaka īsts diedišķis, balts kā vecs vanaks, bet kas par drošu prātu. Un tāpat kā gluži negaidot, bija tur radies, tāpat arī nevienam neredzot nozuda. Pēc brīža atskatos atkal atpakaļ, nav vairs baltais diedišķis nekur redzams, kā zemē ielīdis. Ja nebūtu klāt tik daudz cilvēku, vai ja tas būtu noticis kur kādā mežā, vasaru pusdienas laikā, būtu gribot negribot jādomā, ka redzētu kāda parādība, kāds gars. Savāds vecis tas bija paties, tīri kā sentēvu dieviņš, runā atkal Mikus. Es jau tam varanajam lielkungam nebūtu arī ķēries klāt. Stāvu, skatos un domāju, ja puiši un vīri ir tādi kā ozoli, bet tomēr nekā nedara un ļauj sevi daudzīt kā vecus pineklus, tad tādus nav ko nožēlot. Bet ja man ķersies klāt, tad es gan zināšu, ko darīt. Tā es stāvēju gluži mierīgs, sevī gan sirdīdamies, ka tie nepaklausa baltā diedišķa aicinājumam un tā ļauj spērties, pat vēl paši ņemas viens otru pērt. Bet kad ģenerālis māja ar roku diedišķim, vai arī tas nāk pie pēriena un saņem nevis kā citi, tikai 10, bet 25, tad es ilgāki nevarēju vairs mierīgi noturēties. Manas kuršu asinis sāka kā verdošā katlā kūsot, un tad arī varanais ģenerālis dabūja, ko pelnīs. Smiekla dēļ darētu gan zināt, ko varanais ģenerālis nu darīs pēc tāda pēriena un tāda kauna. Viss tas taču notika tik daudz cilvēkiem redzot. Jādomā, viņš nu spēr tur melnas zemes līdz mākoņām. Laikam dosies uz Jelgavu pie Lielkunga,
un tad visu šo apgabalu apgriezīs gluži apkārt, vēro Ādams. Nevar viss zināt, vai viņš maz ko darīs. Lēni nosaka vecais salgozis. Daži cilvēki mēdz būt tādi, ka gan ir diži un vareni, kamēr tiem klājas labi, bet kad paši krīt nelēmē, vai arī dabūn piedzīvot kādu kaunu, tad saplokā burbuļi. Varbūt šis ģenerālis ir arī tāds vīrelis, kas tik ilgam šķitās bezgala dišs un varens, kamēr viņam neviens nepratojās, bet nu laikam ir kļuvis mazs, kluss un gudrāks, nekā bija līdz šim. Aizbrauks varbūt visā klusumā projām un neieminēsies nevienam nepušplēsta vārda par to, kā viņam izgājis. Ka zemnieku cilvēciņi redzējuši viņa negodu, tas viņam nav nekas. Kad tik kungu kārtas neviens nekā nezin. Tikai viena lieta dēls man rūp. Nobeidz savu gudrības prātojumu vecais salgozis, pagriezdamies uz dēla pusi. Vai ar tādu patvarīgu pēšanu nav nodarīts dišs grēks? No tādiem dižiem grēkiem jāsargājas, citādi var vēl uznākt pastara diena. Arī mums te dižajā mežā tā var uzbrukt. Tā ceļa vīri krūtēņu istabā, kur tagad ceradušās gandrīz visu triju sētu saimes, pastāsta savus piedzīvojumus, visi kopā tos pārunādami un pārspriezdami. Žēl gan krūtainenei un salgožiem, ka nav nokļuvuši līdz viņu agrākām sētām un nav dabūjuši zināt, vai tās arī nopostītas, jeb vai vēl veselas. Bet kad nu gadījusies tā saķeršanās ar ģenerāli un visiem ātri bijis jāpošas projām no notikuma vietas, tad, protams, tur neko nevar darīt. Ka mājā pa to laiku klājies labi, to jau pārjājai redz. Baibeli auglē bērnu un apvaicādamies viņu dabūt zināt, ka tas ir dēls. Tātad krūtaiņiem jauns mantinieks. Jānim un Baibelei viņi nu novēl labas laimes. Bet nu mainieki ņemas pastāstīt viņiem arī, kā citādi klājies pa mājām, sevišķi, kas šovakar gadījies. Dzirdot vēsti par svešu cilvēku iemaldīšanos un vēl kungu kārtas, viņu slepenajā meža iedzīvē, arī visi trīs pārjājēji nobīstas par nemēru. Arī dūšīgais Mika saka, ka šis ir daudz, daudz bīstamāks notikums nekā ģenerāļa piekaušana. Galu galā, lietu vispusīgi apsverot, mežvidus ļaudis vienprātīgi nolemj, ka ne svešniecēm rādāms ceļš, ne arī tās vispār laižamas projām, bet paturamas še ar varu un ka tām jāpaliek uz visiem laikiem, kamēr nomirs. Citas izejas nav. To ieskata visi, jo ja viņas tiek no meža ārā un kungu ausīs nāk vēsts, ka mežos dzīvo cilvēki, tad kauliņi ir mesti nevien par viņu iedzīvi, bet arī par viņu dzīvībām. Lai muižnieces nevarētu domāt uz bēgšanu, tad jau tūliņ viņām aizmugušām gulot, atvāķ viņu appaus, ko tās likdamās gulēt noāvušas un nolikušas pie krāsnas. Viņu zirgus, kas abi vienādi lieli un labi, vienu paņem krūtaiņi, tādēļ, ka tiem vairāk vīriešu. Otru vienprātīgi atdot salgožiem, tādēļ, ka tiem nav neviena kumeļa. Bet ar to norun, ka vienu no saviem vecākiem zirgiem salgoži atdos Jancim, lai arī tas savu zemes gabalu var pienācīgi apstrādāt. Jo tagad, kur nu radušās divi ēdējs no jauna klāt, kā arī divi zirgi būs vairāk mitināmi, lai laukus pēc iespējas paplašinātu un jo labāk apkoptu. Nolemj arī jau tūliņ otrā dienā stāties pie jaunas kūtas celšanas vienā laidera malā, kurai jābūt augstākai par tagadējo, tā ka dižie kungu zirgi var tur tilpt. Otrā rītā gaudas un vaimanas bez gala, kad muižniecēm pasludina, ka viņas no meža ārā un mājās netaps vairs nekad, un te nu būs jānodzīvo viss mūžs. Raudādamas viņas sola atdot visu, kas tām ir, sola arī lielu atpirkšanas naudu, simtiem un tūkstošiem dalderu, ko viņu vecāki un piederīgi ar prieku maksāšot, kad viņas teikšot, ka šie labie cilvēki izglābuši viņas no vilkiem un lāčiem. Zvēru un sola nevienam neteikt, ka te mežā dzīvojot cilvēki, bet viņu vārdos neviens neklausās, viņu solījumu nevienu nevilina. Kam vajadzīgs viņu simti un tūkstoši dalderu, viņu zelta un sudraba lietas? Bez visa tā var iztikt, bet ko iesāks, kad kungi dabūs zināt viņu dzīves vietas? Viņas nomatas ceļos un asarām līstot lūdzas, lai pār viņām apžēlojas. Apkāmpj ir vienam ir otram kājas. Viss velti. Saimnieki nosaka viņām par uzturas vietu pagrabu,
tādēļ, ka te jau tagad ir pietiekoši daudz plašības, un pavasari, kad izvāksies salgoži, tad viss pagrabs paliks vienīgi Jancim ar Edu un abām piemitējām. Ēdīs viņas līdz pavasarim pie salgožu galda, bet miltus, maizi un visu citu tos katra saimniece savu nedēļu. Pavasari, kad salgoži aizies dzīvot savā jaunajā rijā, varību no saimniekiem saņems Eda un mitinās muižnieces pie sava galda. Patiesībā viņai galda vēl gan nemaz nav, viņa ar Janci ēd tāpat nometušies uz pagrabas liekasni. Muižnieču uzskatīšanu, vai tās izturas mierīgi un netaisās slepeni aizbēgt, jau tagad uzdod Edai. Tā no ar vienu cirtienu dižāka par dižu. Viņas Jancim tagad pašam savs zirgs varēs braukt mežā un vedīs mājās kādus kokus gribēdams, tik līdz uzsniks sniegs. Viņai atkal jaunā briedulene līdz ar veco briedeļu ganīsies un barosies, nu vienīgi piena vajadzībā, un nebūs vairs jāpūls ar viņu jūkšanu ragavās. Vai pieradināšanu iet arklā? Bez tam viņai uzticēta abu svešnieču uzraudzīšana, un tas nav visnieku uzdevums. Viņa tad arī sevī noņemas šo uzdevumu izpildīt tik stingri, cik vien iespējams, un svešās kundzenes cieti turēt grožās. Kad kundzenes veltīs lūgušās, bet ne soli tās laist projām, ne arī atdod atņemto sapavus un virsdrēbes, viena saka otrai latviski. Kad pie cilvēkiem nav vairs žēlstības, metīsimies ceļos un lūksim Dievu, lai viņš par mums apžēlojas. Viņš ir tagad mūsu vienīgā cerība, vienīgais palīgs un glābējs mūsu nelaimē. Bet Eda tūliņ uzkliedz. Nē, nav nekāda Dieva lūkšana. Tūliņ augšam un neguli ceļos pie zemes, ja es ņemšu kādu stību, vai arī sagrābšu pie čupras un uzraušu stāvus. I tu? Ko tu gan domā? Šīs te lūgs Dievu, lai palīdz viņām tikt atpakaļ pie savējiem, un lai mēs tad saņemam sodu. Tas tik vēl trūka. Nē, to es nekad nepieļaušu. Lūgt Dievu. Uzlūks mums vēl diez kādu nelaimi. Tad būtu gan. Bet nedomājiet, ka jūs divas vien varat lūgt Dievu. Te ir cilvēki, kas arī māk tēvs mūs un citas lūksnes. Tiem es teikšu, lai lūdz Dievu, ka jūs atkal netopat projām. Redzēsim, kuru lūkšanas tad būs stiprākas. Es saku, Baibele un Ilze pielūgs Dievu labāki par jums, un jūs netapsit projām. Jums vajadzēs vasaru tad dzīt ganos un ziemu plucināt plučus, vērpt pakulas un šūt un adīt. Un es būšu tā, kas jums nodos darbu un uzraudzīs, kā jūs strādājat. Un pagaidiet, lai tik man būs bērns, tad jums to vajadzēs auklēt, vākt un šūpāt. Sliņķu dienas jums pie manis nebūs, to negaidiet. I tu, tādas palaidnes. Un nevarētama nozināt, vai Ilze ar Baibeli lūgs Dievu, lai tās nelīdz svešniecēm tap no šajienas projām, viņa pata sāka, ir no Ilzes, ir skrēja pie Baibeles, mācīties tās mūsu. Lai jo sekmīgāki varētu stāties muižniecēm pretī, un lūkšanā tās pārspētu, tikai no viņas pretlūkšanas tomēr nekas neiznāca, tādēļ, ka katru reizi tiklīdz sāka lūkšanu skaitīt viena pate, sajuka jau pašā sākumā. Tā nelaimīgām muižniecēm jaunavām, viņu jaunā, jau tā neparastā dzīve, sākās pavisam grūtos apstākļos, un Eda ar savu izturēšanos viņām šo dzīvi vēl vairāk rūktināja un sūrināja. Pate lielīdamās savas meža meitas, kā viņa tās saukāja, turam stingrās grožās.